šiem Eiroparlamenta logiem līdz 2:00 rītā notika trialogs par to, cik lielu Ukrainas pārtikas importu Eiropa ir gatava atļaut. Deputāti no Polijas un Francijas to gribēja samazināt par 1,2 miljardiem eiro, kas kara plosītajai Ukrainas ekonomikai būtu nopietnas trieciens. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā 2022. Gadā, lai palīdzētu Kīvas ekonomikai, kas ir atkarīga no lauksaimniecības un tērauda eksporta, tika atcelti visi eksporta tarifi un kvotas. Un tagad šis periods bija jāpagarina vēl uz gadu, un Eiropas komisija piedāvāja to darīt, uzliekot nelielus ierobežojumus. Ukrainas cukura, mailopu gaļas un olu importam, lai tad samazinātu Eiropas zemnieku bāžas un plašos protestus. Bet tas gan neskartu visjūtīgāko – Ukraiņu graudus. Tātad tas, par ko tika panākt vienošanās vakar trialogā, ir nedaudz paplašināt šo produktu loku, uz kuriem attiecās automātiskie drošības pasākumi. Tāpat ir komunikācija no Eiropas komisijas puses, kādā veidā mēs monitorēsim situāciju kviešu tirgu un nepieciešamības gadījumā arī veiksim pasākumus tirgus aizsardzībai. Taču daži Eiropas parlamentā gribēja vēl lielākas grupas deputātu parlamentā. Negaidīti, Eiropas parlaments pagājušajā nedēļā plenārsēdē pēkšņi nobalsoja par vēl vairākiem papildu ierobežojumiem Ukrainas importam. Un te starp balsotājiem bija deputāti gan no Tautas partijas grupas, gan konservatīvie no Polijas un Francijas. Tomēr pagājušās nakts trialogā izdevās no poļu un franču spiediena nosargāt galveno – Ukrainas graudus. Un Latvijas deputāti sūla šo trausto kompromisu atbalstīt, bet vai tam patiešām pietiks balsu, grūti pateikt. Es domāju, ka kopumā, ja no kāds no Polijas mūsu kolēģiem, kas ir diezgan daudz mums, vairāk kā 27, ja nemaldos pašlaik, tad varbūt ar viņiem būs problēmas, ar pārējiem, es domāju, nē. Bet nē, nu, grupu pozīcijas oficiālās lielākās grupas, ja mēs runājam, būs atbalstīt to panāktas vienošanas. Es attiecīgi arī turēšos pie grupas, tāpēc, ka šajās apstākļos ir ļoti svarīgi, pat ja tu kam kaut daļai nepiekrīt, tomēr sistemiska pieeja. Un iemesls bažām par to, vai pietiks balsu, ir gaidāmās vēlēšanas un zemnieku spēcīgais lobijs. Parlamentā bija atsevišķi deputāti, kuri pirmkārt, protams, raugās uz saviem pašmāju zemniekiem, kuriem liekās, bet īpaši ļoti liela pamata, ka tas, ka šobrīd viņu ienākumi ir tik zemi, ir pamatā saistīts ar Ukraiņu graudu importu, kas patiesībā nav taisnība. Tur... Kamēr parlamentā atrodas balsot par tādu trialogā panākto vienošanos, jo vēlas tomēr samazināt arī Ukrainas graudu importu. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.